par to, kāda tad ir laikapstākļa šajā rītā. Rīts ir vēss, gaisa temperatūra daudzviet Latvijā svārstās vien ap 0 grādiem. Mākoņi daļai aizklāja debesis un rīts ir saus, bet daudzviet pūšot lēnam vējam arī sabiezējusi migla. Dienas laikā Latvijai no dienvidiem pakāpeniski pieturosies jauna nokrišņu zona un tā galvenokārt Zemgalē, Sēlijā un Latgalē atnesīs lietu un līdz ar to arī dienas laikā mākoņu daudzums pakāpeniski palielināsies. Līdzīgi kā vakar arī šodien gaisa iesils līdz plus 5, plus 10 grādiem saglabāsies lēns vējš, un kā jau minēju, tad šodien vietām noderēs arī lietu sargs. Bet Rīgā gan jaunākās prognozes liecina, ka lietus nav gaidāms, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 7, plus 10 grādiem, uz vakarpusi kļūs vēl nedaudz vēsāks. Bet kā jau minēju, tad tālākajās naktīs gaisa temperatūra Latvijā turpinās pazemināties, vietām termometra stabiņam noslīdot pat līdz mīnus 3, mīnus 5 grādiem. Dienlaikā pārsvarā plus 4, plus 10 grādi, un lai arī debesis brīžiem skaidrosies, ir iespējams gan lietus, gan arī slaps sniegs, bet vējam saglabājoties lēnam, atsevišķās vietās veidosies migla. Šobrīd laika ziņās tas viss, un kolēģi, turpinām ar citām aktualitātēm.